Šodien mēs arī ieklausīsimies arī Kristus evaņģēlijā, kad dzirdēsim to, kā Viņš ir tā pēdējā cerība un arī stiprinājums visos mūsu dzīves mirkļos un arī situācijās. Un arī tagad lūksim Kungu, mūsu Dievu, lai Viņš sveitī šo ūdeni, ko mēs lietojam mūsu kristības dzīvenei, lai Dievs mūs garīgi atjauno, kā mēs paliek uzticīgi Svētajam Garam, vai esam saņēmuši Kristību. Sarenais mūžīgais Dievs, Tu esi licis, lai ūdens uzturētu dzīvību, kalpotu tīrību, būtu līdzeklis arī dvēseļu sēdarīšanai un pestīšanai. Mēs Tevi lūdzam, sētīšu ūdeni mūsu garīgajam stiprinājumam, atjaunā mūsu savu žēlstību un pasargā no ļaunu mūsu dvēseļu miesu, lai mēs rādā tīrām sirdīgnāk pie Tevis un nopildīt mūžīgo dzīvi Tavā valstībā, savu Jēzu Kristu mūsu kungu.
Runa neiet par to,
citiem būtu jāsagādā atvieglojums, bet pašiem jānonāk trūkumā. Skatoties pēc vienlīdzības, tagadējā laikā jūsu bagātība, lai palīdz viņu trūkumam, lai arī viņu pārpilnība palīdzētu jūsu vajadzībām, lai tādējādi iestātos vienlīdzība, kā tas ir rakstīts. Kam bija daudz, tam nebija pārpalikuma, un kam bija maz, tas nedzīta trūkumu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Viņi atnāca uz sinagogas
priekšnieka māju. Viņš ieraudzīja troksni, raudāšanu un skaļus vaigas. Un īgājas iekšā viņš tiem sacīja. Kāpēc jūs uztraucaties un raudiet? Meitene nav mirusi, bet kur? Un tie viņi izsmēja. Tad viņš izsūtījis visus ārā, paņēma sev līdzi tikai meitenes tēvu un māti, un tos, kas ar viņu bija, liegāja kur, kur gulēja meitene. Paņēmas meitenēs rokas, viņš tā sacīja. Tā lita kum, kas tūkojumā nozīmē, meitene, es tev saku celies. Un meitene tūlīt piecēlās un staigāja, jo viņai bija 12 gadu. Un viņa apstūba no lielā pārsteiguma. Bet viņš tiem stingri piekodināja, lai neviens par to neuznātu, lika dot viņa ēst. Tas ir kunga vārds. Viņš pārvarēja visus aizspiedumus un visu pārējo
Kungs Jēzus iežēlojās un devās tevi. Vēl mēs arī varam arī ņemt vērā to, ka mums ir dažkārt jāaizmirst visas kaut kādas priekšstats vai kaut kādas naudīgas tādas ilūzijas uzskatus, kāda spār jāpārkāp pāri sev dažkārt, lai nāktu pie Dieva, lai nāktu arī lūgtu, lai viņš mūsu dzīves situācijās izsliet šo dziedināšanu, gan garīgo, gan arī fizisko. Tas ir pāris tāds dienas, ko mēs varam mācīties no sinagogas priekšnieku no šajā fragmentā. Tālāk mēs redzam otru cilvēku. Mēs redzam šo sievieti. Sievieti, kas bija daudzus gadus ārstējusies, kas bija izmantojis visus iespējamos tā laika ārstniecības līdzekļus un metodes. Gan labas, gan arī tādas, kuras bija nedaudz mājumticīgas un arī pilnībā nav racionālas. Viņa iztērējas visus līdzekļus un viņai bija daudz citā palicis. Un arī šī slimība, kā mēs arī saprotam, ne tikai slimība, bet arī tas, ka viņa bija pilnībā izolēta no iespējas piedalīties dievkalpojumā. Šī slimība liedz viņai kontaktēt ar saviem draudzenēm un draugiem, un tātad arī no tādā veidā arī no draugu sabiedrības distancēta. Tad ir ļoti smaga un arī neapskaužama situācija. Bet viņa vērsās pie Jēzus, kā pie pēdējās cerības. Kad visas citas iespējas ārstniecības līdzekļi, kad viss pārējais ir izsmelts, viņa vēršas pie Kunga. Līdzīgi kā mēs nākam pie Dieva un saucam, Kungs glāb mani, jo es tevi bojam. Tiešām, dažkārt nevajag gaidīt pēdējo šo momentu, bet arī pat, ja mēs nākam šajā pēdējā mirklī pie Dieva, pat ja pēdējos, lai es mirkļos, ka jau viss jau pārējais ir izmēģināts, ka mēs būsim saprāt un skaidrību un vēršamies pie Dieva, pie Jēzus, viņš neatstāja mums ar to šo rokā. Viņš mums sniedz šo atbalstu un dziedināšanu un stiprināšanu. Un tiešām Dievs iežēlojas, kā mēs citas reizes arī to esam redzējuši. Jēzus spēj jūs līdzi, un viņš arī mūs mudina, lai mēs izkopjam šo empātiju, šo spēju iejusties cilvēku vietā un situācijās viņu sāpēs un sarežģījumus. Ka varam pārdzīvot līdzi. Jo mēs redzam, ka arī mācekļi, viņi bija ļoti tādi racionāli, ļoti tā ar vēstu un skaidru prātu tā robežās domā. Viņi pat arī Jēzus un saka šos vārdus, no, tu redzi atkārt tev milzīgs pūles, kas spiežas klāt, un tu jautā, kas pieskārās tavu drēbē. Tu tad nevar, tas tā nav loģiski. Bet viņš mudināja viņus tieši pārdomāt to, ka vajag citu cilvēku vietā viņu situācijai iejusties, saprast, kā jutās šis sinagogas priekšnieks, kā jutās šī sieviete, kas bija ārstējusies ilgi. Tieši to Dievs mūs arī mudina, māca un sniedz savu dzīves liecību, ka mēs intuitīvi, lai justu citiem līdzi, lai mēs varētu izkopt šo līdzjušanu, iežēlošanos, kā Jēzus iežēlojās par šiem cilvēkiem. Tāpat mēs piefiksējam kādu niansi, ka Jēzus, kad zināja, kurš bija pieskāries, kas bija saņēmis dziedināšanu, viņš jautāja, un
aicināja atzīties. Un šī sieviete, viņa atzinās kunga priekšā, viņa bailēs un trīcēšanā liecināja un arī atzinās godīgi atklāja to, kas bija noticis. Viņa atklāja šo savu kaunu, šo slimību, šo visu pārējumu un to, ka ir saņēmis no Kristus dziedināšanu. Tas mums līdzīgi mudina būt godīgiem un patiesiem. Atklāties kungam grēksu. Neko neslēpt, bet nākt pie viņa un arī teikt to, kā īstenībā viss ir. Jo kungs tāpat visu zina, redz, viņš tie vēlas, lai mēs to arī atzīstam. Lai mēs esam atklāti un patiesi. Arī mēs pārdomājuši tiešām bagāto fragmentu, vēl iefiksējam to, ka evaņģēlists Marks, kurš smējas šīs ziņas no Pētera, kurš bija klātesošs līdz ar pārējiem vēl diviem mācekļiem, viņš vēl tad atcerējās šos vārdus, ko Jēzus arāniešu valodā bija teicis, ka Līta kum. Meiteni, es tev saku celies. Un šajos vārdos tieši atskan Jēzus rūpes. Maigos. Tā nesautīgā pašaizliedzība un mīlestība. Līdzjūtība. Viņš iežēlojas par cilvēkiem. Viņš iežēlojas arī par mums. Un arī viņš saglabā vienmēr arī mieru un cerību skaidrību. Kā apkārt visā mājā bija raudāšana un arī vaigunāšana, pārdzīvojot vecāku, arī šis izmisums par meitas šķietumu, arī nāmu, un arī lielās bērnas, tad Jēzus, viņš rādīja paraugu šai cerībai un arī mieru. Jo Dievā arī mēs gūstam šo stiprinājumu. Kopā ar Dievu mēs varam pārvarēt visu, ar ko saskaramies. Viņš nevēlas nec nāvi, viņš ir mūsu glābējs un arī stiprinājums. Kā mēs dzirdam arī psalmā vārdos, ka kungs mans glābējs, spjūtis izpaužas, gan evaņģēlijā, gan arī citās vietās. Un vēl mēs arī varam ņemt vērā to, ka varam pārdomāt, ko Jēzu maksāja šī dziedināšana. Nekad nevar neko dižēt pateikt, ja cilvēks neatdod daļu no sevis. Vai tas būtu aktieris, kurš ījūt slomā līdz patiesām asarām, pārdzīvojumiem un jūtām, vai arī tas būtu kāds pianists, kas izdzīvo šo fragmentu, ko viņš šo garu darbu, ko viņš spēlē līdz sevi izsmeļ, vai arī garīdznieks, kurš ieliek sevi spredītīja homīlijā. Ja tu cilvēku neieliec neko no sevis, tad neko dižē, neko cēlu nevar radīt. Tāpēc, ja mēs grasāmies palīdzēt, tad ir jāatdod daļa sevis, jāsniedz daļa no sevis. Līdzīgi kā Kristus maksā, dāvā, upurē savu dzīvību, lai mūs dziedinātu, lai mūs glābtu un augšā celt. Lai mēs tiktu augšā celt no grēka, nāves un gūtu šo Dievu klātumu un dzīvi. Kopīgi atveicināsim savu piecību. Es ticu vienu Dievu. Thank you.
par baznīcu, mūsu ticības māti, un par visiem baznīcas tauriem, lai ar savu svētu un mīlestību viņu svara trīsvienīgais Dievs. Mēs tevi thank you.
lai mēs atkal būtu pie tevis mīlētu cits citu. Tādēļ pēc Jēzus Kristus tava dēla pavēles zinātami iestādīto izslīgu mūri, mēs lūdzam tevi ar sārākā spēku svētīt šīs upurdādumas. Kad mūsu glābjot Jēzus nācās atdot savu dzīvību, viņš vakarī laikā paņēma rokās maizi, tev pateikamies svētīt to lauza un devasē ar mācīgiem sacītājus. Nemiet un ēmiet no tās visu, jo tā ir mana miesa, kas pār jums tiks atdota. Close up, best teacher.
Lai kungs būs Dievs, kurš viņa aicinājis būt par pēdējiem.